Valsts prezidenta Raimonda Vējoņa darba vizīte Madonā iesākās ar Madonas pilsētas pirmās vidusskolas svētku pasākumu apmeklējumu. Gan prezidents, gan viņa sieva Iveta Vējona ir šīs skolas absolventi un bijušie pedagogi. Tādēļ prezidentam šis brīdis bija jau īpaši emocionāls. Es esi sveicinātu, mīļā skola! Es tiešām esmu... Priecīgi šodien būt šeit kopā ar jums, jo šajā skolā arī man ir pagājuši 11 gadi mācībās, un tās klases koridori skolā ir tubi zināmi ar atmiņām pildīti. Patiesībā šī ir mana un jūsu dzimtā skola. Madonas pilsētas pirmajā vidusskolā skolas gaitas šogad uzsāk 75 pirmklasnieki. Uzrunā klātesošajiem prezidents uzsvēra skolas un ģimenes sadarbības nozīmīgumu skolēna izaugsmē. Būsim pacietīgi, palīdzēsim viņam, jo tikai kopā ģimene un skola mēs veidojam savas valsts krietnos pilsoņus. Šobrīd Madonas pirmā vidusskola ir pārmaiņu priekšā. Ir izsludināts konkurss uz vakanto skolas direktora amatu. Pašreizējā direktora vietas izpildītā Inese Strode uzsver, ka nepārtraukti tiek domāts par skolas attīstību un inovācijām, ar mērķi skolēniem piedāvāt visdažādākās iespējas tepat Madonā. Ir jādomā par attīstību, jādomā par jauniem projektiem, kā jūs minēju. Es personīgi patiesi aizstos gan programmēšanas projektā, gan datorikas projekta ieviešanā, aprobācijā, kas ir tāds inovatīvs, arī robotika un 3D printeri. Tās visas ir inovācijas, kur mēs esam vieni no pirmajiem, kas ar to nodarbojas valstī, un es domāju, šo līniju mēs arī izturēsim. Lai arī diena kopumā bija lietaina, pasākuma brīdī laiks noturējās saulains, un klātesošie šo dienu atcerēsies ar īpašu prieku. Šī bija unikāla iespēja dziedāt viņam, mums bija tas gods, un sajūtas bija lieliskas, protams. Jā, protams, es domāju, ka viņš parāda lielisku piemēru, kā mācoties un ar smagu darbu var panākt ļoti daudz ko, un es domāju, ka tas noteikti stimulē arī mani un visus pārējos skolēnus. Par pozitīvu emocionālu tikšanās brīdi vēl ilgi liecinās prezidenta dāvātās grāmatas skolai un kopīgās fotogrāfijas.